Bāc man māti riktīgi atauguši. Labdien! Varētu pierakstīties uz matu griezumu pie Justīnas? Šodien varētu, jā. Jā. Tas būtu izcili. Labi. 4:45, jā. Paldies, visu labu. Čau, mani sauc Edgars. Šis ir mans vienīgais krēkls. Šīs ir manas vienīgās bikses. Un šajā mugursomā ir pilnīgi visas lietas, kuras man pieder. Labi, tiem, kas vēl nesaprotiet, šobrīd piedaros par ultraminimālistiem. Par tādu vēl es neesmu kļuvis, bet varbūt kādu dienu. Patiesībā šajā somā ir visas lietas, kuras es nesāju līdzi ikdienā. Un es esmu izveidojis tādu sistēmu, kas man ļauj strādāt, montēt video, darīt lietas, neatkarīgi no manas atrašanās vietas. Jo šajā somā vienmēr būs līdzi viss vajadzīgais. Tādēļ es gribu šo sistēmu izstāstīt arī jums, jo varbūt kādam tas liksies noderīgi. Un vēl pie reizes tie, kas gribēs mani apzakt, tagad varēs mani vieglāk apzakt. Tad es jau no pašas bērnības esmu gribējis izstrādāt tādu sistēmu, lai man vienmēr viss ir līdzi, viss vajadzīgais. Tad es 16 gadu vecumā sāku iet pārgājienos, un es esmu daudz ko iemācījies no saviem draugiem, kas vadīja šos pārgājienus. Es ieraudzīju, ka viņiem pirms katra pārgājiena ir tāds sarakstiņš, kur ir visas lietas, kas ir jāņem līdzi pārgājienā. Un viņi pārbauda to sarakstu katru reizi pirms viņi iet pārgājienā, līdz ar to viņi neaizmirst mājās nekādas svarīgas lietas. Un iedvesmojoties no viņiem, es izveidoju savu sarakstu ar visām lietām, kurām jābūt manā somā. Ņemot vērā, ka es perfekts. Es sarakstīju ne tikai lietām, kurām ir jābūt somā, bet arī kurā somas kabatā katrai no tām lietām ir jāatrodas. Un vēl es uztaisīju vesels trīs sarakstus. Viens ir manai ikdienas somai, viens ir ceļošanas somai, viens ir pārgājienas somai. Tiem visiem es izmantoju vienu somu, bet es pārkārtoju somu attiecīgajai darbībai. Tātad sāksim ar pašu somu. Šī ir Quicksilver soma, kuru es dabūju pirms 2 gadiem. Es nezinu, kur viņi tagad var dabūt, bet es pamēģināšu atrast internetā un ielikt linku aprakstā. Visām lietām, ko es šeit minēšu, kuras var nopirkt, ielikšu linku aprakstā. Un man īstenībā besīja visos šajos minimālisma video, kur cilvēki rāda savas somas un lietas, kas viņiem ir. Tur ir kaut kādas super dārgās somas un visas lietas iekšā arī ir super dārgas. Līdz ar to rodu sajūtu, ka tev jābūt bagātam, lai būtu minimālistam. Bet es cenšos pierādīt to, ka tā nav, un es centos izveidot savu sistēmu pēc iespējas lētāk. Protams, varbūt dažreiz gribētos labāku somu, bet es esmu mēģinājis arī citas somas, pārgājienu somas. Un pagaidām šī man patīk vislabāk. Un viņa nav visārtākā, bet viņa man ļoti patīk pēc izskata, un viņa ir ļoti parocīga, es zinu, no galvas visas kabatas. Vēl tagad es sāku ceļot, es sāku šeit likt karodziņus no katras valsts, kuras es aizbraucu. Šeit, kur ir Islandes karogs, sākumā bija Quicksilver logo, un tas bija tieši tikpat liels, cik šis Islandes karodziņš. Līdz ar to es to noplēstu nost un pieliku Islandes karogu. Es neesmu labākais šuvējs, varbūt jūs varat redzēt, ka tie jau nāk nost. Man slingumus viņus piešūt vēlreiz, bet varbūt kādu dienu. Vienīgais, kas te trūkst, ir Turcijas karogs. Tad sāksim ar somas ārpusi. Visbiežāk uzdotie jautājumi man ir par šīm divām lietām. Šis ir kameras stiprinājums. Viņš ir no metāla, ļoti izturīgs, te var likt reāli smagas kameras, vairākus kilogramus, kas svar, un viņas nenokritīs nost. Plus viņi ir ļoti viegli dabūt ārā, vienkārši piespiežot podziņu. Nākamais ir šis. Es nezinu, vai šo lietu var dabūt Latvijā, jo šī ir dāvana, ko man draugi atveda no Dienvidu Korejas. Viņiem tā ir ļoti bieži sastopama lieta, gan arī visiem, kas iet pārgājienos. Te iekšā es glabāju lietas, kuras vajadzētu dabūt ārā, kamēr man soma ir mugurā. Te stāv šķiltavas. Es pats neizmantoju bieži šīs šķiltavas, bet vienmēr ir cilvēki, kuri prasa šķiltavas, līdz ar to es vienmēr varu aizdot kādam. Vēl šeit ir jābūt salvetēm, bet es esmu aizmirsis nopirkt salvetes. Otrā kabata ir ļoti parocīga, tad, kad es eju lidostā vai kaut kur citur, te ir mana pase, un es tur ielieku jebkādus citus ceļošanai svarīgus dokumentus vai biļetes un visu kaut ko tādu. Vēl šeit ir mans lukturītis, jo es ikdienā braucu ar riteni, un es lieku galvas lukturīti, lai apžilpinātu visus pārējos braucējus. Vēl tas noder, kad es eju pārgājienos, un viņi vispār naktī noder lukturītis. Nākamās ir sānu kabatas, vienā no tām ir dzeltenais lietus pārsegs pašai somai. Viņi patiesībā pati par sevi ir diezgan ūdens izturīgi, nav vēl gadījies tā, ka tur slapjums iekšā ticis. Bet nu, better safe than sorry. Vēl šajā sānu kabatās glabājas manas apakšbikses, un otrā pusē glabājas manas zeķes. Vēl šeit es glabāju plastmasas maisiņus. Šis te lietus pārsegs ir piestiprināts arī ar karabīnienu, gadījumā viņš izkrīt ārā, un vēl pie karabīnes ir melna izolente, kas vienmēr noderīga. Tālāk ejam pie augšējās kabatas, šeit ir jābūt iekšā pildspalvai vismaz vienai, marķierim, grāmatzīmei un karotei. Un tās visas lietas arī te ir.
tālāk, ja mēs skatāmies priekšējo jeb aizmugurējo lielo kabatu, šeit ir rīktīga forša lieta, kas ir mana ēdiena kastīte. Viņa ir saspiežama no silikona un tāpat laikā tā ir metāla apakša, līdz ar to es varu viņu likt uz plīts un sildīt lietas. Iekšā tur man parasti stāv auzas un varbūt vēl kaut kādas gatavošanas lietas dažreiz. Nākamais ir mans maiss ar powerbanku, tur iekšā vēl ir dažādi vadi lādēšanai un vēl tur ir dažādas baterijas manai pelītei un citām lietām, kas varētu izlādēties. Arī manam lukturītim starp citu, jo lukturīti es nopirku nedīšām tādu, kuru nevar uzlādēt un tas ir ļoti neparocīgi, viņam ir jāmaina baterijas. Ir Black Diamond lukturītis diezgan padārgs, bet tādu pašu modeli var dabūt arī uzlādējumu un noteikti perciet uzlādējumu. Šajā sadaļā man ir ierakstīts, ka jābūt trim audumaisiņiem, pagaidām es redzu divus, ar diviem arī pietiek. Vēl šeit ir mans tējas maisiņš, kurā ir tējas maisiņi, un tad šo var izmantot arī kā maisiņu, tāpat kā šo, kur var iebērt dažādus riekstus un lietas pārkot veikalā. Un vēl viens tāds pats maisiņš, šis ir vairāk lielāks, kaut kādiem augļiem domāts kaut gan tādam. Tagad es katru dienu pārvietojos ar riteni, man šeit līdzi vienmēr ir arī riteņa labošanas komplekts, lietas, ar ko salīmēt kameru, šeit ir dažādas seškantas un citas skrūgriežņi. Vēl man te jābūt 15. Uzgriežņa atslēgai, bet to es esmu pagaidām kaut kur pazaudējis. Šeit stāv bahilas, tas ir laikam no laikiem, kad es bieži biju slimnīcā, es nezinu, kādai man šis vēl stāv, bet nu, jebkurā gadījumā, ja es kādreiz kaut kur eju, kur vajag tīru sapavus, var uzvilkt bahilas. Kā jau es teicu, jābūt gatavam jebkurā situācijā. Tālāk mēs nonākam pie galvenās sadaļas. Šeit pašā augšā man ir tehnoloģiju sadaļa, kur ir dažādi vadi, bļāviens sāk līt lietas. Pamēģinu mātišu to pabeigt. Šeit ir mans austiņu lādēšanas vats, pašas austiņas, es nezinu, kur pazudu. Šeit ir mana pelīte, šeit ir siksne kamerai. Tur jābūt vēl dažām lietām, bet es nezinu. Šī sistēma strādā tā, kad tu to somu kārto reizi nedēļā, vajag pārbaudīt visas lietas. Un es to dažreiz to diemžēl nedaru. Un tātad nākamais ir lietas mētelis, kas nodara gadījumos, kad sāk līt lietas, kā tagad. Tādēļ es to arī uzvilkšu un savas somas lietus pārklāju. Šobrīd es izmantošu, lai apsektu visas mantas, ko es izņemu ārā. Šeit ir mans mikrofons, ar kuru es filmēju gandrīz visu savus video. Tiekšā nekā nav, jo šobrīd mikrofons ir man piesprausts. Nākamais ir dvielis, kas nodara vienmēr, kad tu vai peldēties vai pēkšņi atopies kaut kur ar kaut kādā pirtī vai lietu pļavas vidū kā šobrīd. Tālāk ir man mazā ēdiena somiņa. Un šeit iekšā pirmkārt ir gāze, un otrkārt ir deglītis. Nākamais ir mans datora lādētājs, jo tas neielien augšējā tehnoloģiju sadaļā. Tad šis ir vēl viens mikrofons / ierakstītājs, kad es taisu banāna intervijas. Šeit es piespraužu savu mikrofonu, kas piespraužu šeit. Šobrīd viņš kamerā iesprausts, filmējot intervijas, viņš ieiet šeit iekšā. Tad man audio ierakstās atsevišķi no kameras, līdz ar to es varu staigāt, kur gribu. Tad mēs nonākam pie pudeles. Jā, šī ir pudele. Jūs redzējāt citā video, man ir vēl viena pudele. Agrāk šī bija mana vienīgā pudele. Viņa ir no silikona, tāpat kā šitais te. Man patīk kompaktas saspiežamas lietas. Viņa ir super izturīga, kvalitatīva, parocīga, bet vienīgā lieta viņa nav termo izturīga. Līdz ar to man nācās nopirkt jaunu pudeli, jo es gribēju, lai man ir siltuma un augstuma izturīga pudele. Pats pēdējais ir mans kosmētikas maciņš. Šis ir Humpalās pirkts kaut kur Bulgārijā. Vispār tas ir Nivea kosmētikas maciņš. Es uzlikšu uz ekrāna sarakstu ar visām lietām, kas tur ir iekšā. Tātad somas lielā daļa tagad ir tukša. Nākamais ir portatīvā datora nodalījums, kur man stāv pierakstu kladītē / plānotājs Moleskins. Nepērciet Moleskinu. Liekas pārāk dārgi, bezjēdzīgi dārgi. Es nezinu, kāpēc es viņu nopirku. Un vienmēr es cenšos turēt līdz kaut kādu grāmatu. Šis ir Osho. Šī jau ir izlasīta, es vienkārši neesmu paspējis samainīt savas grāmatas. Un pats pēdējais ir dators. Es viņu nevilkšu ārā, jo sāk gāst lietas arvien vairāk. Bet tas arī ir pēdējais, kas ir manā somā. Tagad jāskār to viss atpakaļ. Protams, vēl šis komplekts nav perfekts, piemēram, šī kastīte. Viņa nav laba ēdiena uzglabāšanai, jo tomēr tur ir caurumi, kurus es aizlīmējis ar izolēni, pa kuriem var teicēt ārā, līdz ar to tur nevar neko baigi šķidru likt. Es viņu vēl aptinu dažreiz ar gumiju, lai viņa turās labāk. Bet ja kāds uztais šādu kastīti, kur var likt uz uguns un kurā var glabāt ēdienu, ņemiet manu naudu lūdzu. Vēl mīnus noteikti ir tāds, ka šīs somas svēr gandrīz tonnu.
Viņa ļoti smaga un nav labi manai mugurai. Un jā, es piekrītu, šis noteikti ir overkills. Bet es tiešām esmu daudz par šo domājis. Un tās lietas, kas tur iekšā, man ir noderīgas. Man liekas, ka īsti nekas tur nav par daudz. Un es nevaru izdomāt, ko izņemt ārā. Bet jā, es ceru, ka kādam no jums šis likās noderīgi. Paldies, ka biji šeit kopā ar mani un skatījies, kā es salīstu lietu. Es ceru, ka kamera strādās. Vēl jāpiebilst, kopš es nopirku šīs bikses. Un man te ir daudz kabatas. Es daudz lietas vairs neturu somā, bet gan biksēs. Te stāv vēl mans lūpu balzāms foršā kartona iepakojumā. Vēl man ļoti nepatīk lieli resni maki. Līdz ar to man ir šis maziņais maks, kur ir tikai kartes. Un ļoti parocīgi forši izmantojums. Bet tā kā dažreiz vajag arī monētas un ne tikai kartas, es nopirku vēl vienu ritīgu mazu maciņu. Tas stāv iekšā atslēgas, kaut kāda SD kartiņa. Un dažreiz arī nauda tur stāv iekšā, bet šobrīd tādas nav. Un otrā kabatā ir vēl rezerves SD kartas. Nekad nevar būt pārāk daudz SD kartas. Šī man ir Armandam laikam jādod. Upsī. Pats pēdējais ir mazā kabatiņa, kur stāv objektīva lupatiņa. Un es varētu objektīvu arī notīrīt tagad.